varbūt vēl kāds grib uzrakstīt. Tas ir mūsdienīgs un bērniem jau patīk. Pie tāfeles faktiski arī tā aktīvākā darbošanās, kā kādreiz bija pie grāmatas, to visu varēja tur dabūt gatā, bet tagad ir tā tāfele, viņš gan redz, gan dzird, gan tās kustības var attīstīt, gan viņi individuālā darbā tur viens ar otru saka viens otram priekšā, un kuram nepatīk tajā barākā nodarbībā mācīties, viņš pēcpusdienā vienalga iesa atkārtos, un paprasīs draugam, ja viņš neprasīs man. Un tādā veidā viņi viens otru māca un mācoties iemācās. 2012. Gadā izdeva 6-gadīgajiem bērniem jaunu programmu. Un tad izsludināja konkursu izstrādāt mācību līdzekļus šai programmai, un tā arī tapa, šis mācību līdzeklis sākam mācīties. 2012. Gadā viņš bija gatavs, kurā es piedalījos ar savām idejām, un esmu autors arī. Iznāca ne tikai grāmata sešgadīgajiem, ne tikai darba lapas, ko var izpildīt un pastrādāt, bet arī šis interaktīvais materiāls, kas, teiksim, nav pieejams vairs. Latvijā nekur tāds līdzīgs īstenībā nav. Un visa šī grāmatas būtība un mācību līdzekļu būtība ir ielikta interaktīvajā vidē, kur visi uzdevumi ir atdzīvināti. Bērniem ir lieliska iespēja tos pašus uzdevumus pildīt ne tikai darba lapā un izlasīt grāmatā, bet arī ar kustību un dzirdes un redzes palīdzību izpildīt interaktīvajā vidē. Nedēļa ir sastādīta tā, lai sasniegtu to nedēļas mērķi ar šiem uzdevumiem, un es ar šos uzdevumus esmu visus izņēmusi, tad tā tad man mērķis ir sasniegts, un bērni ir apguvuši nedēļai paredzēto mācību vielu. Datorā ir ieinstalēta šī programma Inspires. Lai apgūtu šo programmu, es interesējos Lielvārdā, un tur ir iespēja apgūt jau mācību materiālu gatavošanu. Es pati personīgi divas reizes apmeklēju vienus kursus, kur šī jau padziļinātā jau iespēja gatavot mācību materiālus. Interaktīvie materiāli atvieglo skolotājai dzīvi, jo tas jau ir gatavs. Es tikai atveru un zinu jau, kas man ir jādara, un izmantoju jau gatavos uzdevumus. Pieliekot, protams, tur savu ideju klāt, savu vienā reizē to, otrā reizē to. Tas ir tādā netiešā veidā pildot visus tos uzdevumus un ar tām visām aktivitātēm un ar to multiplikācijas, to vidi krāsaino un to visu. Es vienkārši iet uz priekšu, un tas ir bērniem patīk, un man arī tas patīk.